Daudz vietu uz grants autoceļiem ir iestājies šķīdonis, tādēļ jau 636 valsts grantēto autoceļu posmos ir ieviesti masas ierobežojumi, bet tuvākajā laikā tos ieviesīs arī citviet. Šobrīd Jēkabpils apkārtnē ierobežojumi ir 58 ceļu posmos. Sīkāk ar tiem visiem var iepazīties kartē, kas pieejama uzņēmuma Latvijas valsts ceļi mājaslapā. Sākoties atkusnim uz grants autoceļiem vērojams šķīdonis, pārmitrinātais segums zaudē nestspēju, tādēļ, lai autoceļi netiktu neatgrieziniski sabojāti, uz tiem tiek ieviesti transporta masas ierobežojumi. Vairumā gadījumu tiek liegta pārvietošanās transportam, kas smagāks par 10 tonnām. Bez ierobežojumiem šķīdonī atļauts braukt operatīvajam un sabiedriskajam transportam, svaigpiena pārvadātājiem, kā arī transportam, kas izved kritušus lopus. Krāvu izvešanai šķīdoņa laikā atļaujas netiek izsniegtas. Satiksmes ierobežojumu ievērošanu kontrolē valsts policija. Transporta masas ierobežojumi šķīdoņa laikā ir ierasta prakse, ko īsteno arī citās valstīs ar līdzīgiem klimatiskajiem apstākļiem. Latvijas īpatnība ir tāda, ka no visa valsts pārziņā esošā autoceļu tīkla vairāk nekā puse ir ceļi ar grants segumu. Pārsvarā tie ir vietējās nozīmes ceļi ar nelielu satiksmes intensitāti. Laikā, kad ceļu segums ir pārmitrināts, uzturēšanas darbus nav iespējams veikt, jo uzbraucot ar smago tehniku uz tāda ceļa, tas vēl vairāk tiks sabojāts. Grants ceļa stāvokli var uzlabot tikai tad, kad tas ir apžuvis un atguvis nestspēju. Par apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem vai citiem ar ceļu stāvokli saistītiem novērojumiem autovadītāji aicināti informēt uzņēmumu Latvijas valsts ceļi, zvanot uz diennakts tālruņa numuru 800055555 vai rakstot uzņēmuma sociālo tīklu kontos.